Siltas maizītes smarža, rosīgi maiznieki un zinoši tehnologi ir tas, kas sagaida atverot Madonas maiznieka ražotnes durvis. Nu pat starptautiskajā pārtikas izstādē Rīga Food 2019 ar zelta medaļu godalgota teceptā lāčplēša maize. Pirmkārt, zeltu mēs dabūjām par to, ka tas ir īsts plaucējums. Viss ar rokām sataisīts. Nostāv 4 stundas, mēs viņu neaiztiekam. Pēc 4 stundām viss sākas darboties, visa tā tehnoloģija. Viss iziet caur rokām. Brigadieris nomīca, formētājs saliek visas izejvielas, sēkliņas, burkāni, kas ir nepieciešams. Diezgan daudz sēkliņu ir tur, visādu veidu. Viss ar rokām darīts, formēts, mīcīts. Ar mīlestību gatavot. Ar mīlestību, tāpēc arī jā, ar mīlestību nestrādāsim, mēs arī nedabūtu zeltu. Galvenais tas, kas šitā lačplēša maizīte ir samīcīta ar plaucējumu. Tas ir galvenais, jo plaucējums dod smaržu, garšu maizei un to spīdumu. Un, viņa, un tā maizīte tik atri nepaliek. Cietā. Maizes kvalitātes konkursā veselīga maize mūsdienīgam patērētājam piedalījās 11 ražotāji, iesniedzot 11 maizes paraugus, un maizes paraugus vērtēja pieredzējuši maizes eksperti, un tika izvērtēts katrs no maizes kvalitātes rādītājiem, kā piemēram izskats, mīkstuma porainība, garoza struktūra, garša un smarža, un lāčplēša maizīte ieguva maksimālo punktu skaitu. Maizes kvalitātes konkursa mērķis ir popularizēt maizi, veicināt tās lietošanu uzturā un izcelt Latvijas augstākās klases maizes ražotājus. Es kombinātā strādāju, sāku strādāt 65. Gadā, un tas man ir mīlestības darbs, un man gribas katru kukulīti apmiļot, un tā tikai, lai viņu tā maizīti iet pircējiem. Jo, kad mīli savu darbu, tad tu atdod visu mīlestību tai maizei. Mēs esam pārstāvēti ar ļoti daudzām maizes šķirnēm, vairāk nekā 60-70 izstrādājumi. Pamatā tātad klasiskās maizes, rudzu, saldskābu maizes, mazāk varbūt baltmaizes pārstāvētas. Priekšsēdētājs neslēp, ka konkurence maizes tirgu ir liela, tādēļ nepārtraukti jādomā par pircēju vēlmi un nevainojumu kvalitāti, kā arī realizācijas iespējām. Konkurence ir tiešām milzīga, ar tirdzniecības, par tirdzniecības tīkliem, lielajiem tīkliem jau vispār es negribētu runāt, kā jūs redzat varbūt ikdienā ieejot lielveikalos mūsu maizītē. Laba, kvalitatīva, bet knapi viņu var saskatīt apakšējos plauktos un pavisam, pavisam niecīgos daudzumos. Tātad pamatā tie ir privātie nelielie veikaliņi. Tāpat mēs cenšamies startēt un piedalāmies valsts un pašvaldību iepirkumos, gan mūsu novadā, gan kaimiņu novados. Jāpiebilst, ka godalgotā lāčplēša maize nebūtu nav jaunums. Tās ražošana šobrīd dienā izcepjot vidēji 50 kukulīšus, uzsākta jau 2015. Gadā, un pircēji pa šo laiku to jau paspējuši novērtēt. Ja mēs divas nedēļas tā maizīte stāvēja, mums kāds, kur nebija ne sapilējis, ne sakaltus, es domāju, tā ir kvalitāte augstākajā līmenī. Un garša, protams, garšas ziņā, ļoti garšīga, ļoti. Ņemot vērā tādu vidēja neliela maizes ražotnes apjomus. Pie šiem apjomiem apmēram 1 tonna diennaktī. Pie šādiem apjomiem ļoti grūti varbūt tās konkurēt ar zemāko cenu, kā to var izdarīt lielie tīkli, lielie ražotāji ar zemju kapitālu. Tāpēc mūsu varbūt maizes cena nav no tām lētākajām. Vidējā cenu līmenī turamies, bet maizītē ir kvalitāte. Kvalitāte ir laba, cenšamies to noturēt un mūsu pircēji, lai būtu apmierināti. To apliecina virkne gadu gados gūto apbalvojumu, tostarp tu pat lāčplēša maizē piešķirtais Latvijas diētas ārstu asociācijas diploms un veicināšanas balva par veselīgu maizi. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.